Tā, klasiska situācija. Vīrs pārnāk mājās, ierauga savu sievu. Mīļākā. Kopā ar apskāvienos. Citu vīrieti. Ja? Tā situācija. Vīrs, sieva. Es paņemšu parūku. Moši. Uzliec, jā. Parūku vienmēr tev citu palīdz. Tieši tā. Vecenas spēlēt. Sievietes. Jā. Tu esi toši tagad no gultāna. Tā! Ko viņš te dara? Brīnumus! Wow!